Raimonds Nitiša. Pēdējo sezonu sniegums rallycrossā Reini Nitiša nostādīja pārdomu krustcelēs. 24 gadu vecumā beigt karjeru vai meklēt alternatīvas, kur sevi pierādīt. Izvēle krita par labu disciplīnas maiņai. Sākot jau ar šo sezonu, Reinis Nitišs startēs rallijā, kas ir pavisam cits zvērs nekā teju 10 gadus iepazīties rallycross. Turklāt šis solis liek sākt visu no jauna, gandrīz no jauna. Tā būs mana komanda, tā to es varu saukt. Mums pašiem būs viss tehniskais nodrošinājums. Mani paši puiši būs tie, kas apkalpos automašīnu tehniskā ziņā. Un mēs paši esam komandas vadītāji un menedžeri. Tā kā to visu es esmu uzņēmies, jo rallycrossā tā mana nelielā sāpe ir tā, ka es nobraucu sezonu, un sezonas beigās palieku ar kombinzonu skaistu un ķiveri. Un vairāk man nekā nav. Tad šobrīd sāk veidoties tā bāze, kas mums būs atlikusi vērtība. Rallijs varbūt no vienas puses nav svešs, bet tāpat laikā es no viņa esmu diezgan tālu. Uztvert stūrmaņa sacīto, ar to nav problēma. Lielākā problēma ir uzticēties tam, ko es pats esmu pierakstījis ātros līkumos. Piemēram, ja tur ir kaut kāds asa bremzēšana vai strauja un asas līkums, ar to problēma nav. Tie ātrumi ir mazāki, drošības sajūta ir. Bet, piemēram, līkums nepārredzams tramplīnā, kur ar piekto pārnesumu ir jāizlido cauri, atspiežoties no vienas maliņas līdz otrai, tur ir vēl jāpiestrādā. 100. Trampolīns labāk 100. Trampolīns labāk 80. Trampolīns centrs 150. Kreisais 5 trampolīnos. Kreisais 5 ļoti garš. 150. Pirmos pilnvērtīgos soļus rallijā Reinim palīdzēs veikt pieredzējušais stūrmanis Andris Malnieks, kurš jau iepriekš asistēja citam latviešu pilotam Mārtiņam Seskam. Kreisāk labais 6, trampolīns kreisāk kreisais. Ar Andri mēs esam jau strādājuši iepriekš un esam aizvadījuši jau 3 dienu testus Zviedrijā kopā ar Matiesu Ekstromu. Un tā sadarbība ir jau atgriezusies. Ja salīdzina testu pirmo dienu un trešo dienu, tur ir diena pret nakti. Kāds bija tas uzlabojums, jo šobrīd, tā ka mums ir ļoti daudz pie kā strādāt, tie uzlabojumi un tā attīstība lec augstiem soļiem. Tā ka mēs būsim jau augšiņā, tad tas būs stipri sarežģītāk. Tā ir R2 Ford rūpnīcā būvēta automašīna, monoklase, kur viss startē ar pilnīgi vienādām. Pēc parametriem, jā, kā jau es minēju, priekšpiedziņa aptuveni 200 drusiņu vairāk zirga spēki, bet nu, tas laikam, ka šobrīd jau vairs nav tik aktuāli. Lielāka atšķirība no rallycross mašīnas, kas ir pirmais, ko tas reiz pie kā to nāks pierast? Ka ir blakus beņķis ielikts, kur stūrmanim jāsēž. Protams, tad ir priekšpiedziņa. Pēdējo reizi ar priekšpiedziņas automašīnu es, manuprāt, startēju 15. Gadā Liepājas rallijā. Rallycrossā tas bija 13. Gads. Testos likās, ka pie tā var, ka nebija jāpavada pārāk daudz laika, lai pierastu. Jo viss jau iekšā ir tas pats, trīs pedāļu stūre, ātrumkoķis. Un tā, ka viņš ieskrienās tas automobilis, tad iet ātri. Savā sirdslietā, pasaules rallycrossa čempionātā, Reinis piedalījās kopš tās pirmās sezonas 2014. Gadā. Reinis debijas sezonā dzīvojās pa goda pjedestāliem. Sezonas beigās tas viņam atnesa augsto trešo vietu kopvērtējumā. Nākamajos gados, kad čempionāts piesaistīja rūpnīcas komandas, augsta līmeņa pilotus, atkārtot iespēto, kļuva sarežģītāk. Nepalīdzēja arī augstās prasības pret sevi un tam līdzējošās blaknes. Kad negāja labi, arī pats varbūt nerādīja labāko sniegumu, kā jau minēju, tad biju varbūt sadomājies, ka tagad jābrauc ir pa priekšu un netiku ar sevi galā. Un uzstādīju pārāk lielas ambīcijas un biju varbūt pārāk maz kritisks pret savu sniegumu, bet apkārt visi citi bija vainīgi. Kaut gan kādā brīdī tā nav. Tās, man liekas, arī ir tās lietas, kas nospēlēja. Papildus, protams, rallycross atrast vietu šobrīd var ik viens, ejot ar līdzfinansējumu pie komandām. Un,
Un tas nav tā, ka, protams, katrai komandai ir savi cilvēki, ko viņi labprāt izvēlētos, ar kuriem uzsāk sarunas, bet, bet varbūt nevienmēr vienojās, jo dienas beigās tās izmaksas kādam ir jāsats. Plāns par dalību rallijā tā pa novembrī. Būtiskākās lietas, kas saistās ar tehnisko pusi un loģistiku, vairāk kā citus gadus gulstas uz Reini pašu. Tostarp arī finansējuma piesaiste. Atšķirība ir milzīga un rallycross ir stipri dārgāks, bet te jāņem arī faktors, ka rallycrossā es braucu augstākajā klasē ar superkāru automašīnu pasaules čempionātā. Te es braucu ar R2 priekšpiedziņas klases automašīnu, kas jau bāzē ir 5 līdz 6 reizes lētāka un arī saucamajā running kostā ir stipri izmaksām tā kā mazāka. Un, bet to visu, ko mēs esam ieplānojuši nobraukt, tas ir aptuveni tas pats rallycross budžets, kas aizgāja 3 sacīkstēs. Šozonu Reiņa galvenais uzdevums ir pilnveidot pilota iemaņas, jo pārkvalificēties no rallycrossa uz rallyju augstā līmenī ir patiesi sarežģīti. Nitiš un Malnieka tuvāko sezonu redzeslokā ir dalība Latvijas, Igaunijas un Baltijas čempionātos. Savukārt 2021. Gadā skats vērsts uz junioru VRC. Pagaidām nav priekšnoteikumu, lai tuvākajā laikā Reinis atgrieztos rallycrossā. Tas nozīmē, ka arī mājas trasē septembrī visticamāk pasaules čempionāta ieskaitē redzēsim tikai vienu latvieti. Ja būtu iespēja tev braukt pilnu rallycross sezonu, visticamāk... Tad es divreiz nedomātu, jā, tad es braukt pilnu rallycross sezonu. Protams, ja skatās tos līmeņus, rallycrossā es biju pašā augšā, tur tad man arī vajadzēja palikt un nekur augstāk vairs uzkāpt nevar. Šobrīd es rallijā esmu te, un kas mani motivē, ka es redzu vismaz 4 solīšus uz priekšu, kur mēs varam nokļūt.